Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē diasporas jaunieši Londonā aicināja uz diskusiju, kāda būs Latvija pēc 1. oktobra. To izlemt tu, piedāvājot skaidrojumu par vēlēšanām, kā arī aicinot balsot. Šajās vēlēšanās būs 81 vēlēšana iecirkņus ārvalstīs, tāpat varēs balsot pa pastu. Vairāk par šo diskusiju stāsta Ilze Kalve. Daugavas Vanaga fonda nams Londonā ir iecienīta diasporas latviešu pulcēšanās vieta, taču šoreiz pagrabstā kafejnīcā brīvo krēslu bija daudz. Nav noslēpums, ka diasporas interese par vēlēšanām samazinājusies. Pie tam Covida laikā ir atrasts no publiskiem pasākumiem, kā arī šīs ir pēdējās brīvās dienas pirms mācību gada sākuma. Ir tikko beigusies vasara, joprojām ir silts laiks un cilvēki vēl nav aizgājuši atpakaļ tajā sezonā un nejūtās vēl līdz galam tā kā iesaistīt. Un, nu, mazliet grūti ir pārslēgties uz to, kad atkal paliks drūmāks un tumšāks un atkal būs jādara darbi, jo visiem ir tas vasaras atvaļinājums, noskaņojums. Pirmākais vidēja likumdošana pieņem likumdošana. Sākumā tika izskaidrota Latvijas vēlēšanu sistēma, balsošanas veidi un termiņi. Sabiedrībā īpaši jauniešu vidū, ka daudzi nezin, ka ir vēlēšanas, ka daudziem ir tāda politiskā apātija, kas vispār tas ir, un tas man īstenībā ļoti sāpēja, un es vienmēr esmu gājis balsot, un manā ģimenē cilvēki vienmēr gājuši balsot, un man tas ir licens tik ārkārtīgi svarīgi, un es gribēju, lai arvien vairāk cilvēku zina, ka tas ir jādara. Īpaši tika atgādināts, ka līdz 9. septembrim iespējams pieteikties balsot pa pastu. Pa pastu balsošana tiešām šoreiz būs viegla, vai ne citreiz ir bijis jāsūta pases, un dabīgi ļoti cilvēki baidās no tā, ka pazudīs pase, bet šoreiz tas ir atrisināts un nav iemesla nebalsot. Mēs kā Latvijas pilsoņu diasporā. Vēlāk uz diskusiju tika aicināti divi jaunieši, kuri ir ļoti aktīvi sociālajos tīklos, apspriežot Latvijas politiku un vēlēšanas. Ka līdzdalībai vajadzētu būt augstākai, ir īpaši tāpēc, ka ir cilvēki, kuri mums, tiem, kas ir ārzemēs, vēl joprojām Latvijā ir svarīgi, un mēs gribam, lai viņi dzīvo labklājīgā valstī ar labām nākotnes perspektīvām. Un tāpēc, man liekas, ir svarīgi valstot, jo tev ir kaut kāda iespēja ietekmēt to, kas notiek valstī, pat, ja tu tur nedzīvo. Nav tā, ka es balsojot domāju tik ļoti par sevi, bet es domāju par to, kāda ir tā Latvija, kādas gribētu redzēt. Un tas ir tas, ar kādu mērķi sevi balsot. Diskusija par to, kādai vajadzētu būt nākotnes Latvijai, apmēram līdz pusei pacietīgi noklausījās arī 6 mēnešus veca Latvijas pilsone. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.